Re, viss ēters ir te! Latviešu literārās valodas īsrunā esot meklējama Jelgavas apvidū, bet Latgalē, Vidzemē un Kurzemē var sastapt vairākus simtus dažādu latviešu valodas īslokšņu. Lai saglabātu tāmnieku dialektu, Ventspils muzejs rīko literāro darbu konkursu, aicinot rakstīt dzeju un prozu ventiņu izloksnē. Šāgad konkursu uzvarētājs gan nav dzīvis Ziemeļkurzemē, bet dialektu apzināti lieto ikdienā. Ventiņu valoda, jeb ventiņu mēli, ir viens no trim dialektiem, kas saglabājies Latvijā. Valodnieki to klasificē kā lībisko, jeb tāmnieku dialektu, kurā taupīgi lieto locījumus un norauj galotnes. Sastopams Kurzemes ziemeļos, līdz pat Talsiem un Kandavai. Es jūtu, kas ir no Rīgas atbraukuši viņiem jā galotnē. Mēs jau paši pie sevīm ir pieraduši. Mēs, kā runā viens ar otru, mēs jau pieraduši pie to. Nav ko es, tad norauj galotnes. Es taupības. Pirmkārt, tas ir kaut kāda vietējā iezīme, protams, un ja viss būtu jāmācās ventiņu mēlēt, tad iedomājies, es tu viš, un latviešu valoda ir elementāra. Lai nezaudētu šo latviešu valodas dialektu, reizi divos gados Ventspils muzejs aicina rakstīt ventiņu mēlē. Konkursam ar nosaukumu pie mums ventiņas var tikt iesniegt darbi prozā, dzejā vai jebkurā citā formā, kas krietni sarežģīja darbu žūrijai. Reku valodniece arī teica, ka nebija nevienā vārdnīcā un pat bija arī konsultējusies ar citiem valodniekiem, atradus vārdu pisāriņš. Nu, un tas nav tas, ko jūs uzreiz padomājat, tas vienkārši ots. Kā skaidro Ventspils muzejā, kopš 2004. Gada šim konkursam darbus visbiežāk iesnieguši vecāku gadagājumu cilvēki, kuri dzirdējuši šo dialektu bērnībā, bet šogad desmit autori vidū arī jaunāki. Man vienmēr ir paticis, kad es esmu ventiņnieks satikus, ka viņiem kaut kur kaut ko norauj. Un tā, kad es sāku mācīties augstskolā, tad es tur visur, kur vien varēju kaut ko aizstāvēt pie aizstāvēšanām, visur lietoju ventiņu valodu, lai viņi uzreiz redz, ka es esmu no turienes. Ir kaut kas tāds, nu, palicis, ka tu runā un tev pilnīgi, nu nemanot, tas tā aiziet tā saruna, kad, nu man saka, ventiši atnāc smājās. Latvijā fiksētas 500 valodas izloksnes, un tādas ir arī tāmnieku dialektā. Arī konkursam iesūtītajos darbos ieskanas popes, anses, zlēku, talsu puses izloksnes. Man ventiņu valoda mīļi dikt, bet skolē runēt ventiņu mēle, skaitījas dikt slikt. Šogad Ventspils muzeja žūrī par veiksmīgāko literāro darbu tāmnieku dialektā atzina Ulda Saulīša Peršas. Tā viņš devē dzejoļus, ko raksta. Uldis nav dzimis ventiņu pusē. Dialektu viņš ir dzirdējis no vecmāmiņas. Bet, kad es atnācu uz Ventspils, no 2000. Gada Ventspilē ir. Es strādāju vienā galvniecībā. Tur cilvēkiem bija. Un šefs teica, ne, es saku, viņš tev, Uldis, tev nevajag laist pa projektu menedžeri, jo tur tikšanās ar klientiem ir. Saku, viņš saka, tu runā, tu mauc tā kā mana omi, jā. Ventspils muzejs ir atbalstījis arī filologa Ulda Grīnberga ventiņu valodas gramatikas rokas grāmatas izdošanu, kas varētu būt noderīgi ikvienam, kas vēlas iepazīt Ziemeļkurzemes dzirkstošo dialektu. Gonda Pūrniece, Andis Heniņš, Kurzemes televīzija.